Ko tu dari? Es gatavoju uz ierakstiem. Labdien! Mani sauc Ilze Ķuzules Krastiņa, un es ierunāju Nalas lomu jaunajā multfilmā Karalis Lauva. Lai sagatavotos ierakstam, pats galvenais, man ir labs miegs, nedrīkst pārspīlēt ar kafiju, un es nekad neēdu šokolādu pirms ieraksta. Ja visu šo laiku biji te, kāpēc neatgriezies? Tu mums biji vajadzīgs. Man ļoti, ļoti patīk multenis. Man pašai ir divi 9-gadīgi bērni, kas ir Latvijā, to es visu esmu redzējusi. Man ir viedoklis par visu. Īstais karalis ir Simba. Ja tu viņam tuvosies, rēķinies ar mums. Mēs nepadosimies! Es tiešām no visas sirds aicinu visus nākt skatīties jauno karalu lauvu, jo jūs neticēsiet, cik īstas ir lauvas, cik īsti ir visi zvēri, pasauli, dabā ap viņiem un, protams, stāsts. Brīnišķīgs stāsts.